Mans ir zīmeklis, manā logā. Mušs tagad noķēris ir. Jā, nemaz tik maziņš īstenībā. Diezgan liels tas zīmeklis. Vismaz īkšķi lielumā. Vai ne logs ir. Es nevēršu logu vaļā, jo tad viņš peks. Teiksim tuvāk. Ne, logs man netīrs, vienkārši galīgi netīrs. Un cer netīr logi, es nemēģināšu. Okei. Okei, super. Augšā neesi ēdīsis viņu. Neesi vietā ēst viņu. Super. Iet ēst. Super.